Laipni lūgti manā radošajā telpā. Šī ir pirmā epizode Lanīti un Vilnas stāstos. Šodien es iepazīstināšu ar sevi, pastāstīšu, kāpēc izvēlējos tieši nonofilcēšanu un parādīšu, kā radās ideja veidot šo video sēriju. Priecājos, ka esi šeit! Sveiki! Mani sauc Evita, un šis ir pats pirmais Lanīti un Vilna studio video. Šī ir mana radošā telpa, kurā galvenokārt nodarbojos ar nonofilcēšanu. No smalkas merino vilnas, viskozes un zīda es radu apģērbu un aksesuārus. Ar filcēšanu es nodarbojos jau vairākus gadus, un šai tehnikai man ļoti iepatikās tas, ka neprotot ne šūt, ne adīt, es varu no šķiedrām radīt veselu apģērbu bez nevienas šuves. Līdz šim es savus darbus galvenokārt rādīju fotogrāfijās un sociālajos tīklos, bet ar šo pirmo video ierakstu un cerams arī turpmākiem es vēlos parādīt ne tikai gatavos darbus, bet to, kā es meklēju idejas, kādos pasākumos es piedalos, kā es izvēlos materiālus, kā es nonāku līdz gala rezultātam, arī kā es pieļauju kļūdas. Ceru, ka tev patiks un būs interesanti. Tuneļšāles šobrīd ir viens no galvenajiem Lanītijuma izstrādājumiem. Man patīk tās praktiskums un dizains. Šāli vienkārši var aplikt 2 reizes ap kaklu un nav jāraizējas ne par kādām šķirbām, kur iepūš augstums, nav jāraizējas par šaļu galu, kur tos ielietot, lai nekarājas ārā no mēteļa un izklatās glīti. Kā arī tas, kad uz katras šalles varu izpausties ar krāsām, faktūrām, un tādējādi veidojās katras šalles unikālais raksturs. Visas tuneļšalles ir radītas no smalkas merino vilnas un pārklātas no abām pusēm ar viskozi, kas dod nelielu, elegantu spīdumu un nobeigtības sajūtu. Un šī šalle dekorēta arī ar zīdu, kas ir zilā tonī. Tā kā zīds ir ļoti plāns, tad faktūra ir gandrīz neizteikta, un šis zīds dod tikai tādu kā krāsu. Šalle pati ir mierīgos toņos, un to ikdienā var ļoti labi savilkt kopā ar ikdienas apģērbu neitrālā krāsā. Savukārt šī šalle ir jau ļoti kontrastainos toņos, un apliekot šalli 2 reizes ap kaklu, katru reizi var iegūt kādu krāsu kombināciju, ko vairāk tajā dienā vēlas izcelt. Vai nu mierīgu, vienkrāsainu, ievelku uz šo pusi, vai arī kontrastainu. Tā kā šai šallei ir apvienoti 2 dažādi zīdi, ir redzama gan gludā virsma, kas ir zīda plānākā veidota, gan arī šī te ar biezāku zīdu, un tad arī faktūra veidojās tāda izteiksmīgāka. Savukārt šai šallei zīds ir atstāts ļoti daudz un veido volānus. Man patīk šī krāsa, tāda kā sinepju, dzeltena ar bēžas krāsas zīdu. Šobrīd es visus savus gatavos darbus gatavoju ievietošanai Etsy veikalā un savā mājaslapā. Izrādās tas arī ir papildus darbs, jo katra šalle ir jāuzfilmē, kā tā izskatās uz cilvēka, apmēram kāds tai ir izmērs un kāda faktūra. Tāpēc, tā kā šis materiāls tika jau uzfilmēts, ļauj jums arī ieskatīties, kā šīs šalles izskatās.
Priekš manī un Lanīti un pēdējā laika lielākais notikums laikam bija Brīvdabas muzeja lieldienu gada tirgus, kurā apstiprināja manu dalību. Tā kā līdz šim es savus izstrādājumus pārdevu tikai internetā, tad šī bija pirmā reize, kad man vajadzēja būt uz vietas pieejamai cilvēkiem, satikt viņus, uzrunāt un izrādīt savu preci un prast par viņu pastāstīt. Pirms šī gada tirgus man bija diezgan liels uztraukums, jo es nezināju, kā ir būt kā pārdevējai, ko no manīm sagaida, vai pie manīm vispār kāds pienāks, kā man runāt par cenu, kā man stāstīt par savu produktu. Arī liels sagatavošanās darbs bija pirms šī gada tirgus, jo man bija nepieciešams atrast, kur aizlienēt telti, sagatavot galdus, galdautus, stendus, kur izstādīt šalles un citi organizatoriski jautājumi. Bet, kad pienāca gada tirgus diena, es ļāvos, kā būs, tā būs, jo pirmā pieredze laikam ir tā, kas tev visvairāk parāda, kas ir tev visvairāk jāiemācās. Un šajā gada tirgu es sapratu, ka pārdošana tā ir pavisam atsevišķa prasme, kas man ir vēl ļoti, ļoti jāuzkačā, ja tā var teikt. Es nezinu, vai gada tirgi turpmāk kļūs par manu galveno pārdošanas vietu, bet man bija vajadzīga šī pieredze, kur es varēju paskatīties uz savu produktu nevis tikai kā radītāja, ražotāja, bet arī kā pārdevēja. Gada tirgus laikā man notika arī radošā darbnīca, kurā bērni varēja izrotāt lieldienu oliņas ar sausās pilcēšanas tehnikām. Man par lielu prieku daudzi bērni bija gatavi nākt un darboties, un citi pat stāvēja un gaidīja, kad atbrīvosies kāds krēsliņš, lai varētu darboties. Bet es sapratu arī to, ka šis gada tirgus vairāk ir domāts kā pasākums ģimenēm, kur viņi nāk un pavada svētkus, nevis kur viņi nāk un vēlas kaut ko iegādāties. Tāpēc turpmāk es gada tirgus piedāvājumu izskatīšu daudz rūpīgāk. Vēl viens notikums, kas bija nesen šomēnes, bija meistarklase, ko es vadīju mazai nelielai grupai. Kāda sieviete mani uzrunāja WhatsApp un vēlējās atbraukt un iemācīties filcēšanas tehnikas pamatus. Es piedāvāju filcēt jau gatavu izstrādājumu tuneļšalli, un vēlāk man pievienojās vēl viena dalībniece. Meistarklasu vadīšana ļoti atšķiras no mana ikdienas darba, jo tad, kad es strādāju viena, es zinu, kur kas man stāv, es varu sadalīt darbu etapos, es varu paņemt pauzi, es varu atslāt darbu, ja man ir kaut kur jādodās un vēlāk turpināt. Tad meistarklase liek pārdomāt visu procesu, lai dalībnieks atbraucot iztērētu savu laiku liederīgi. Man bija ļoti patīkami vērot un interesanti vērot to, kā katrs dalībnieks izvēlas krāsas, kā viņš strādā ar vilnu. Un šajā nodarbībā man nebija galvenais, kad viņi iemācās pareizu vilnas klāšanas tehniku, kas arī, protams, ietver lielu daļu no gala rezultāta, bet man bija svarīgi arī to, kad viņi izbauda šo radošo procesu un arī to sajūtu, ko es sajūtu pirms daudziem gadiem, kad saliekot šķietami haotiskas vilnas šķiedras un citus materiālus, beigās rodas darbs, ko tiešām var uzvilkt un nesāt. Man ir ļoti daudz idejas un projekti, kas ir manā galvā un ko es esmu jau gadiem vēlējusies izdarīt, bet vēl neesmu izdarījusi. Bet tuvākais, ko es plānoju, ir filcētu topu šablonu izgatavošanu, pirmo darbu izveidošana un vēlāk arī kolekcijas izveidošana. Manas radošās darbības pamatā ir filcēšana, bet
Pēdējā pusgada laikā man ir iepaticies arī izzināt adīšanu. Filcēšanā ir vilna, adīšanā ir vilna, tāpēc man liekas, ka tas ļoti labi saskan. Viss sākās janvārī, kad es ieraudzīju aicinājumu pievienoties kopadīšanas vakariem Carnikavā Radidot kopienas mājā. Un tā kā es darbnīcā darbojos viena, man ļoti pietrūka komunikācija ar citām radošām sievietēm, un es nolēmu pievienoties. Un paldies manām adīšanas biedrenēm, kas tik jauki mani uzņēma un iemācīja pirmos soļus adīšanā, jo man nebija ne adatu, ne dzijas, ne prasmes vispār to darīt. Tā kā adīšanā es esmu iesācēja, tad biju ļoti pateicīga Rūtai no Ro adījumiem par to, ka viņi uzdāvināja savu aprakstu adītiem dūraiņiem un cepurei. Dūraiņus es pabeidzu un arī cepurīti, tikai tā ir noglabāta ziemai, tādēļ varu parādīt tikai cimdiņus. Esmu ļoti, ļoti priecīga un gaidu ziemu, kad es viņus varēšu vilkt. Pēc cimdiem es uzadīju arī ķeros klāt Vestei, kur dzīvu es iegādājos adīšanas pārgājienā, kur devāmies uz Ogrielas veikalā, un tur es nopirku merino vilnu. Šī ir pavisam jauna pasaule, un esmu ļoti priecīga, ka es varu pievienoties šīm radošajām sievietēm un iepazīt visus dažādos adīšanas paņēmienus un trikus, un tas man liekas kā jauns veids, kā forši pavadīt laiku. It sevišķi atšķirības starp filcēšanu ir tāda, ka filcēto slapjās filcēšanas darbu nevar paņemt līdzi, kur tu dotos. Tomēr adījumu tu vari paņemt līdzi jebkur, kur tev ir brīdis pādīt. Kad es katru dienu braucu uz stalli, jo meitai notiek treniņi vismaz 1 stundu, es varu adīt rindiņu pa rindiņai. Tā kā filcēšana ir diezgan, teiksim tā, intensīvs un ātrs darbs, jo sākot no paša rīta, vakarā tu jau vari dabūt gatavu izstrādājumu, ko vilkt mugurā, adījums top lēni, un tas ir daudz tāds pacietīgāks darbs. Tādēļ man laikam vajadzīgi šie abi veidi, kā sevi radoši izpaust. Tā kā ar laiku esmu jau iegādājusies dažādu adatu komplektus, šobrīd jau varu adīt 2 darbus vienlaicīgi. Tas nebija tā plānots, bet tā biju iesākusi par tikni Humulus Blows no Zīdmahēras, ko arī iegādājos Elisendā, bet tad no Rūtas iegādājos Holzgarn kokvilnas dziju, un tad man likās, ka būtu muļķīgi šo vasaras topu no Petit Knit adīt ziemā, tāpēc es ātri mēģinu pabeigt šo, lai pēc tam turpinātu džemperi. Man iet visādi, pirmo reizi es adu reglānu, un arī rindiņu skaits man ir nojucis, un arī ar visu ChatGPT palīdzību man izskatās, ka diemžēl būs jāsāk tops no jauna, kas man ļoti, ļoti jābēdina, jo tā nav pirmā reize, kad man sanāk gandrīz gatavu darbu izrādīt. Bet man patīk viņu uztaisīt tā, lai es viņu vilktu, nevis lai tikai man būtu gatavs darbs un es viņu varētu nolikt malā. Tāpēc, sanāk nedaudz tā šurpu turpu uz priekšu netikt. Ja vēl runājam par radīšanu, tad biju uz festivālu Lampa Cēsīs, un tā kā mēs nakšņojām netālu no Valmieras, es izlēmu ieskriet Valmieras dzīvu veikalā, kā to dara manas dzīvu biedrenes. Un biju uz Zāra veikalā noskatījusi topu no lentīšu dzijas, un iedvesmojoties no tā, es meklēju lentīšu dziju, lai varētu uzadīt kaut ko līdzīgu. Šajā tad Valmieras veikalā, ja nemaldos, veikalu Elīze, nopirku šādu kokvilnas lentīšu dziju, pelēkā melanžas krāsā, bet to laikam es adīšu uz nākamās vasaras izgājienu. Kā arī uz akciju
un ļoti iepatikās tāda dzīja krāsota dažādos toņos. Paraudziņš, kas bija veikalā uz vietas, man ļoti iepatikās, un es nolēmu arī iegādāties šo dzīju. Tur ir merino vilna, kokvilna, lins un bambusa šķiedras. Tā kā šis arī izskatās vasaras darbiņš. Tik daudz darba, kad nezinu, par ko visu darīt. Šis video sanāca kā tāds ieskats manā radošajā darbībā, bet turpmāk nākamos video es vēlos arī sīkāk parādīt pašu filcēšanas procesu, par to, kā top gatavie darbi, kādas ir nianses, kas ir jāņem vērā, kā arī par to, kas notiek radošajā telpā, kādas meistarklases es apmeklēju, kādas es vadu un kas notiek arī ādīšanas pasaulē. Paldies, ka līdz galam noskatījies manu Lanīti un Vilnas pirmo stāstu. Un komentārā var ierakstīt, kas no šīs dienas tēmām tev likās visinteresantāk un ko tu gribētu varbūt, lai nākamajās epizodēs vairāk pastāstu. Paldies vēlreiz un tiekamies nākamajā video.